Dažas dienas pēc drona nokrišanas amatpersonas ziņoja, ka dronam nesot bijuši naidīgi mērķi, lai arī tas bija aprīkots ar sprākstvielām. Šis drons nebija ar ļauniem mērķiem. Jautājums skatot atkārtot, Nacionālās drošības padomē amatpersonas sniegušas sīku atskaitu par rīcību pēc drona nokrišanas un esot jāatzīst, ka komunikācijā tikušas pieļautas kļūdas, kuras gan plašāk neatklāja. Gan atbildīgās amatpersonas atzina pieļautās kļūdas, gan arī vēlāk paziņojumā Nacionālā drošības padome un valsts prezidents skaidri norādīja, ka kļūdas bija, kļūdas ir apzināts, ir spērti soļi, lai tās labotu. Un galvenais ir spērt soļi, lai stiprinātu mūsu spējas gan ieraudzīt zem lidojošus objektus, gan notriektos. Pēc notikušā pieņemts lēmums uz Latgales reģionu nosūtīt gaisa spēku mobilās kaujas grupas, kas bruņotas ar novērošanas radariem un tovās darbības pret gaisa aizsardzības raķetēm. Tā ir nepārtraukta operācija, kurā iesaistīti gan profesionālā dienesta, gan valsts aizsardzības dienesta karavīri, uzsver aizsardzības ministrs. Izvērtēšana ir notikusi. Tas, ka, protams, mēs izdarām savas mācības stundas, gan attiecībā uz spējām, gan attiecībā uz apziņošanu un komunicēšanu, un, protams, ka šeit ir bijuši izaicinājumi, bet līdz ar to, protams, ka svarīgi, lai šīs mācības stundas tiktu īstenotas pilnveidojumos. Un mēs šobrīd pilnveidojam gan mūsu Nacionālo bruņoto spēku spējas, gan mūsu algoritmu sadarbībā ar NATO iznīcinātājiem gaisa spēku, teiksim tā, klātbūtne, kas ir šeit reģionā un ir Latvijā šobrīd. Nozares eksperti ir veikuši padziļinātu incidenta un Nacionālo bruņoto spēku reaģēšanas izvērtējumu. Ir ieviests skaidrs reaģēšanas algoritms, lai NATO iznīcinātāji varētu notriekt nesankcionētus militāros dronus Latvijas gaisa telpā. Tāpat saīsinātu lēmumu pieņemšanas ķēdi nacionālajā līmenī, lai ātrāk reaģētu uz potenciālu apdraudējumu gaisa telpā. Ir izvērtēts un šajā gadījumā arī izdarīts secinājumu, kas varbūt ir jāmaina un tiešām ir daudz, kas ir izmainīts. Un liels gandarījums, protams, arī par to, ka tas nav tā palicis kā tikai kā Latvijas lieta viena, bet ka tas ir arī ļoti plaši runāts arī un šobrīd apspriests un tiek runāts par izmaiņām arī dažādos algoritmos NATO līmenī. Apdraudējuma gadījumā operatīvi tiks apziņota masu mediju un informācija publicēta oficiālajos aizsardzības ministrijas un Latvijas armijas kontos. Iedzīvotāji tiks apziņota ar 112 mobilās aplikācijas palīdzību, savukārt pašvaldību vadītājs apdraudējuma gadījumā informēs reģionālās zemes sardzes vienības. Madara Līcīte, Igors Stāds, Latvijas televīzija.